Savukārt 45 jaunas apģērba kolekcijas šodien tika demonstrētas modes skatē Liepājā, kur norisinās valsts mēroga konkurss apģērbs ir vēstījums. To Latvijas mākslas skola audzēkņiem rīko Nacionālais kultūras centrs, radot jauniešiem iespēju iepazīties ar profesionāliem dizaineriem un aktualitātēm modes industrijā. Un turpina Inese Ķestere no TV Kurzeme. Apģērbs nav tikai drēbes, tas var būt arī līdz cilvēkiem nododams vēstījums. Par to ir pārliecināta Latvijas mākslas skola audzēkņi, kuri ar savām tērpu kolekcijām pauž viedokli par vairākām sabiedrībā aktuālām tēmām – klimata pārmaiņām, vardarbību, mentālo veselību un vārda brīvību. Cilvēks ir tā kā ļoti introvertēti un varbūt nav pieraduši pie tādiem pasākumiem, tas palīdz viņiem no comfort zones izlīst un tā, tas arī pieder tā kolekcijai, tā ka, nu, jā, ka cilvēks var izpausties savādākā veidā. Redzot konkurenci jau ir, nu, bēdīgāk, bet, nu, galvenais ir piedalīties. Spēcīgi tie konkurenti, jā? Nu, ir dažas tādas kolekcijas, kur tiešām, jā, tāds vau, pašai prieks vilkties. Visi modes skatē redzamie apģērbi darināt no lietotiem tekrakliem, un tādā veidā konkursa rīkotāji cer pievērst jauniešus dabai draudzīgai domāšanai. Nevis tā, ka gribu jaunu, nopērku pa jaunām, nopērku, bet kā var kaut ko pārtaisīt no iepriekšējiem tekrakliem, kā var izmantot citādāk. Latvijas mākslas skola audzēkņu veikumu vērtē kostīmu māksliniece Kristīna Jurjāne, tandēma Mare un Rolls dalībnieki, kā arī vairāk citi Latvijā un ārpus tā zinām modes eksperti, mākslinieki un pedagogi. Vīlītes mēs arī paskatīsimies, tas varētu būt varbūt tāds galējais kriterijs, tā kā tāda odziņu stortas. Tomēr pats galvenais tiešām, lai ir interesanta ideja, lai tā ir skaidra. Kolekcijas ir ļoti dažādas, bet nu, tur, kur šis te vēstījums ir tāds par tādām rūpēm, tas ir kaut kas, kas man patiešām dziļi aizkustināja. Man liekas, ka mūsu nākotne ir labās rokās. Valsts mēroga konkurss mākslas skola audzēkņiem tiek rīkots jau vairākus gadus par norises vietu, katru reizi izvēloties citu izglītības iestādi, kā arī mainot konkursa darbos tverto mākslas nozari. Katru gadu mēs izvēlamies vienu tādu profesiju, kas ir saistīta ar mākslu, un skolnieki veic radošo uzdevumu vai radošu projektu, kurā viņi būtībā iziet tādas pašas darbas, iziet tam cār kā īsti dizaineri. Viņi sākumā domā idejas, izvēlas vai strādāt viens, vai kopā, vai grupiņā, un mēģina novest to projektu līdz galam. Konkursa uzvarētājs žūrī vēl nav paziņojis, taču no 300 iesniegtajiem darbiem potenciāli labākos jau atlasījis Liepājas mākslas un dizaina vidusskolas izstāžu zālē, kur interesanti tos un tērpu prezentācijas bez maksas var aplūkot līdz aprīļa vidum. Ines Ķesteri, Justs Kurvins, Aigars Breč, TV Kurzeme.